Re! Viss ēters ir te! Rīgas starptautiskais kinofestivāls jeb Riga IF šogad jau 9. reizi pulcē vietēju un starptautisko auditoriju uz vienas no Baltijas jūras reģiona nozīmīgākiem kino notikumiem. Festivāla programma klātienē un tiešsaistē būs skatāma no 13. līdz 23. oktobrim. Savukārt šodien tiek izziņota festivāla pilna filmu programma un šobrīd uz sarunu mums pievienojas Riga IFF vadītāja Liena Treimana un Kids Reel programmas kuratora Kristīna Simsone. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu tiekamies tieši mēnesi. Pirms festivāla sākumā. Liene, kas ir jau 9. festivāla galvenā tematika? Nu, kas ir tas vienojošais filmu programmā tur? Šogad mēs festivāla sauklim, ja moto, esam izvēlējušies leģendārā režisora Pjēra Paolo Pazolīnī, Dzejas rindas. Un tās skan tā, ikdienišķais labā un jaunā juceklis. Mums šķita, ka šīs Dzejas rindas ir ārkārtīgi uzrunājošas tieši šajā laikā, kad mēs dzīvojam tādā milzu juceklī un piedzīvojam tepat blakus kaimiņos satriecošu apstākļus un karu, un mūsu acu priekšā burtiski tiek iznīcināts cilvēku dzīves, tad padomājot par tādām absolūti ikdienišķu haosu un ikdienišķām mazām labām un ļaunām lietiņām, ar kurām mēs saskaramies, tas šķiet šobrīd diezgan patīkams un mierinošs, un tad tās mēs arī vēlamies svinēt. Visu festivāla programmu, protams, šorīt neuzskaitīsim, to var noteikti atrast dažādos informācijas avotos, bet runājot par tādiem spožākiem mirkļiem, ko noteikti gribētos izcelt. Jā, visu programmu nevarēs pārstāstīt, protams, tāpēc, ka kā vienmēr tā ir ļoti plaša. Filmas ir sadalīts 12 tematiskās programmās, tādēļ, lai skatītājiem būtu vieglāk orientēties, to starp arī 6 starptautiskos konkursos. Un gribētos izcelt to, ka mēs šogad esam izveidojuši īpašu programmu ar fokusu uz Ukrainu un izrādām 4 Ukrainā tapušas mūsdienu laikmetīgā kino filmas. Un kas ir pats svarīgākais, mēs šogad beidzot tiksimies ar skatītājiem un arī ar filmu veidotājiem klātienē. Un tas ir tas, ko es ļoti vēlos visus aicināt izmantot. Šo iespēju apmeklēt kino seansus klātienē, pilnās zālēs, bez ierobežotas ietilpības un satikties ar šo filmu veidotājiem. Tostarp arī ar Ukrainas kino autoriem, aktieriem un kino kritiķiem. Jā, Kristīna, nevar arī aizmirst par pašiem jaunākajiem skatītājiem, protams, arī šajā festivālā. Kas tad sagaida, kāds kino pasaules apvārsnes sagaida jaunos skatītājus? Nu, pirmkārtām jau jāsaka, ka beidzot sagaida klātiena, jo man liekas, ka mēs jau esam tik ļoti noilgojušies tikties ar skatītājiem. Pēdējais seans laikam bija 20. gadā. Pagājušo gadu viss bija tiešsaistē, un šogad jā, mums būs 6 pilnmetrāžas gara programma, tad animācijas īsfilma pašiem mazākajiem, kas ir ļoti labi piemērot pirmajam kino apmeklējumam. Un tad šogad mēs arī ar bērnu filmu programmu iemēģināsim arī jaunas telpas. Mēs izrādīsim atsevišķus seansus arī tieši pašai jaunākajai auditorijai Forumu Cinemās. Bet pilnmetrāžas filmu kontekstā es vēlētos uzsvērt arī mūsu kaimiņu valstīs, Igaunijā un Lietuvā tapušos kino darbus, Jāka Kilmīdu Dusošo zvēru, kas arī ir koprodukcija ar Latviju, un arī ārkārtīgi aizkustinošu lietuviešu filmu Tauriņa sirds, kur arī būs pilna festivāla pieredze un režisori būs klāt, lai aprunātos ar skatītājiem. Kā vispār izdodas piesaistīt tieši gados jaunāko auditoriju kino, jo skaidrs, ka tas kino piedāvājums arī ir krieti mainījies un mainījis uztveri noteikti, jo īpaši varētu būt bērni jauniešu vidū. Šķiet, Martins Scorsese bija tas, kurš teica, ka pēdējā laikā kino atgādina tādu Disneylandu steroīdiem. Viņš runāja vairāk par supervaroņu filmām, ārkārtīgi finansiāli veiksmīgām, ārkārtīgi, protams, ienesīgām un populārām, bet vai vienmēr tas ir tas kinomākslas baudījums, kas tiek sagaidīts? Es domāju, ka arī tajā ir baudījums, bet mēs fokusējamies nedaudz uz citiem supervaroņiem. Mūsu filmu supervaroņi ir paši bērni, kuri saskars ar ļoti ikdienišķām situācijām, tiek galā ar reizēm, iespējams, arī savam vecumam varbūt sarežģītākām situācijām. Man liekas, ka tur jau arī ļoti lielu spēku vajag, un mēs ar to programmu arī cenšamies mudināt uz pašrefleksiju un likt lietā kino kā tādu pasaules skatīšanas papildrīku. Kā vispār ir šobrīd, lai Liena ar kino nozari? Jūs abas jau esat sarunas laikā divreiz minējuši, ka jā, tikšanās ir klātienē, bet kā ir šobrīd, nav tāda attālināta sajūta no tās vēlmes klātienē baudīt kino?
Vai mums? Skatītājiem. Sāksim ar jums. Jums droši vien, ka nē, bet, jā, bet kā ir skatītājiem, iedzīvotājiem? Es domāju, ka ir gan tā cilvēki ir atraduši arī to brīnišķīgo tajā, ka var noskatīties daudz ļoti vērtīgas filmas mājās pie saviem kino ekrāniem pilnīgā komfortā, nekur nepārvietojoties. Un es domāju, ka tas daudziem cilvēkiem ļoti labi nodar kā jaunajām māmiņām un tētiņiem, tā arī cilvēkiem ar dažādiem mobilitātes ierobežojumiem. Un patiesībā tieši tādēļ mēs arī joprojām arī šogad turpināsim izrādīt savu daļu savas kino programmas arī tiešsaistē, lai cilvēki ārpus Rīgas un arī Rīgā esošie var baudīt šo kino pie saviem māju ekrāniem. Bet es domāju, ka jebkurā gadījumā tā burvība, kas ir kino zālē pie lielā ekrāna, satiekoties ar reāliem cilvēkiem, ir kaut kas neaizvietojams. Sarunas noslēgumā provokatīvs jautājums. Ja no visas plašās programmas jums katrai būtu iespēja noskatīties tikai vienu vienīgu filmu, kas tā būtu? Mans šī gada mīļfilma ir filma ar nosaukumu Kara ponijas. Tā ir ASV ražota filma. Divas sievietes režisors to ir veidojuši par Ziemeļamerikas pirmiedzīvotājiem rezervātā dzīvojošiem par jauniem puišiem un meitenēm un viņu izaicinājumiem viņu dzīves pirmajā daļā. Un jums, Kristiņa? Paldies, Liena, ka ļauj man sagrupēties. Šā vienam nebija gatava. Bet es gribētu uzsvērt filmu Māsas, kas ir Lindas Olds režisēta spēlfilma, viņas debija, un kas būs festivāla kontekstā inovatīvi. Mēs veidojam audio aprakstu, kas ļaus filmu baudīt arī skatītājiem ar redzes apgrūtinājumiem. Un Linda Olds ir arī mūsu kolēga. Par to dubulis prieks. Paldies liels par sarunu. Paldies jums. Festivāls no 13. līdz 23. oktobrim.